Un šeit ir sākot no 1920. Gada fotografijas, kā zemnieks strādājis. Tālāk ir padomi laiki, un kā es uzrakstīju, vienkārši pirmskar, pēckar, jo jaunieši to karu nemaz nezina. Un tālāk ir apakšā tas mūsu padomi laiks, un augšā ir sākuma jau tā kā mūsu neatkarības laiks, un tālāk neatkarības laiks, un apakšā nākotne. Kāda būs nākotne? Uz šo jautājumu aizvadītajā nedēļā 4 dienas atbildi meklēja arī vairāk nekā 203. Lauku kopienu parlamenta dalībnieki, kur šoreiz izbaudīja Kandavas novada viesmīlību. Ko es sajūtu un saredzu jau visus šos pēdējos gadus, ka cilvēks pats ir tas savas dzīves noteicējs. Un nevajag vainot nekādus apkārtējos apstākus, ne valdība, ne likumi būs tie, kas ietekmēs vistiešāk mūs, bet tieši tas, kā mēs rīkosimies. Un tas jaunākais, ko es sajūtu, kad ir svarīga tā komunikācija, ka cilvēks ar cilvēku aprunājas. Un tad arī rodās tās idejas, kā mēs kopā varam dzīvot šeit, tieši šeit, laukos. Statistikas dati liecina, ka Latvijas lauku ierastu ainavu pēdējos gados aizvien vairāk izmaina iedzīvotāju aizbraukšana. Pagājušajā gadā vien nedaudz vairāk kā 3000 iedzīvotāji devušies prom no Zemgales, un tas ir vislabākais rādītājs, bet bēdīgākā aina Latgalē, kuru atstājuši nedaudz vairāk kā 6000 iedzīvotāji. Protams, ka nerādās, jo bezdarbs jau Latgalē ir milzīgais, bet nu uzskatu, ka latgaliešiem mazliet arī pašiem varbūt jāpadomā, lai varētu saglabāt to visu, kas ir laukos un kaut ko arī veidot. Un galvenais arī valdībai uzsveram, ka nelikvidē lauku skolas. Ja likvidēs lauku skolas, tad Latgalē pielikts punkts, tādas Latgales droši vien arī nebūs. Nodarbinātības nodrošināšanā 49% darba vietu laukos rada lauksaimniecība, mežsaimniecība, zivsaimniecība un apstrādes nozars. Un mums šobrīd ir diezgan labi attīstīts lielās uz tirgu orientētās saimniecības, bet vēl ir vieta, un mēs ļoti gribam attīstīt un daram to, lai attīstītos mazas vidējas lauku saimniecības, kuras audzētu zemenes un burkānus un nodrošināt produktus vietējās skolās, vietējās slimnīcās, iepirkumos. Tā ir mūsu nākotne. Zemnieku federācija ir uzsver, ka lai Latvijas lauki dzīvotu ar modernizāciju, nedrīkstot pārcensties. Nu, tā jau mēs baidamies. Nu, tā mēs visvairāk baidamies, ka ja sabiedrības lielākā daļa piekritīs pārlieku ātrai modernizācijai, straujai, un tādai no Eiropas veicinātai modernizācijai, tad, protams, mazās zemnieks ģimenes būs jābrauc prom un jāmeklē citur izdzīvošana. Protams, pēdējā laikā ir vērojama tendence, ka pieprasījums aug tieši pēc kvalificēta darba spēka, ja, un uzņēmumiem optimizējoties un pārstrukturējot savu darbību. To mēs arī redzam ikdienā savā darbībā, ja, ka arī mainās šī tendence no pieprasījuma pēc konkrētas profesijas, bet tieši prasība uz attiecīgajām prasmēm. Līdz ar to, ja, protams, jārēķinās, ka meklējums, ir tiks tieši kvalificēti strādnieki, bet es negribētu teikt, ka arī nu, kad darba rokas šākā tā, jebkurā gadījumā ir nepieciešamas un laukos jo īpaši. Tas gan nenozīmējot, ka Latvijas lauku kopienu parlamenta dalībnieki ir pret modernizāciju. Turklāt jau šodien laukos ienāk profesijas, kas iespējams tikai pateicoties mūsdienu tehnoloģijām. Šobrīd jau ir fantastiska lieta, ka internets ir mājās arī 200 km no pilsētām, un tā kustība var arī nenotikt. Tu vari dzīvot šī laukā, es dzīvoju lauku mājā un strādāju no mājām ar internetu, un pārējā laikā es daru lauku darbus un jūtos kā cilvēks. Tad lauki mainīsies, bet tie noteikti kļūs tādā sajūtu ziņā tikpat silti un kā dzīves telpa tikpat tīkama, kā tā ir šobrīd. Latvijas lauku kopienu parlamenta diskusijās izkristalizētie priekšlikumi tiks apkopot rīcības plānā nākamajiem 2 gadiem un rezolūcijā, ko saņems gan Saeima, gan ministru kabinets.